Labrīt! Atzīsieties, atzīsieties, ka tā ir vai tā nav televīzijas skatītājiem. Par to uztraukumu un nedaudz apjukumu reizēm. Uztraukums laikam nē, ir. Nav, uztraukums noteikti nav, bet apjukums, es domāju, vairāk. Apjukums katru dienu ir. Tie dažādi jautājumi nāk galvā, ko es varbūt daru tur un kāpēc, bet tie ir veselīgi jautājumi. Aha, aha. Klau, jūs pirmkārt liels paldies par iniciatīvu no Dailes teātra puses, ka esat izdomājuši vienīgo grāmatas Dailes simts eksemplāru ar visiem autogrāfiem, teātra aktieru un mākslinieku autogrāfiem iedot mums labdarības maratonu izsolē. Vai varat pastāstīt, vīri, par to, kāpēc šis ir kaut kas tik īpašs, kāpēc par to vajadzētu tagad riktīgi domāt, ka hei, man šito vajag, es šo gribu savā īpašumā. Grāmata, manuprāt, ir ļoti skaista. Es gribēju piebilst, ka es līdzi dodu no teātra šo brīnišķīgo izrādes Alpa maisiņu, uz kura ir arī Kārlis Arnolds Avots. Šeit pēc Čirkainiem Matiem var atpazīt, un tur ir arī Aneta Krasovska. Tātad, nedaudz par grāmatu. Mārtiņš vēl kārā grāmatu radioklausītājiem, televīzijas skatītājiem noteikti. Lūdzu, man liekas, ka tiešām gaumīgs vāsiņš. Grāmata bija paredzēts Dailes simtgadī, bet bija Covid un mūsu svētki nesanāca varbūt tā, kā gribētos. Bet grāmata ir bieza ar ļoti daudz skaistām bildēm. Es varu tur parādīt kāds... Jā, droši var arī parādīt tev. Patiesībā tev pat nekas nav jādara. Tagad kameras virzienā var rādīt tev visu Latvijas televīzijas 7. Kanāla skatītāju. Kas tur ir īpaši ar to grāmatu, Mārtiņ, pastāst? Kāda ir tā pievienotā vērtība? Nu, otras tādas nav. Un tas, ka dabūja gandrīz pilnīgi visu aktieru parakstus, man liekas, ir tiešām vareni. Un es pats gribētu tādu grāmatu savu mājās. Nu, tad tev ir visas iespējas nosolīt vismaz 181 eiro, un tā ir tavā rīcībā. O, ir pieaudzis. Bet tas vēl 10 stundas mēs turpināsim šo izsoli turēt gaisā. 10 stundas vēl ir iespēja tikt pie šīs grāmatas. Teātra zinātniece un kritiķe Edīte Tišheizer ir bijusi tā, kas ir iesaistīta šīs grāmatas tapšanā. Es nebiju klāt pie rakstīšanas, kārtošanas un izdošanas, es nevarēšu precizēt, bet es pieļauju, ka tur ir ļoti daudz citātu no recenzijām un ka, jā, viņi ir bijis klāt. Labi, bet ko jums pašiem sentimentāli nozīmē šāda veida grāmata par darba vietu, kurā jūs atrodaties un kurā jūs strādājat? Lūdzu, ka teātra izrādes ir tās, kuras ļoti tie kultūras putekļi, kad mēs izveidojam izrādu lomu un atnāk noteikti skaits cilvēku, un mēs noteikti tur skaitu reižu nospēlējam izrādi, un tad to noņem no repertuāra, tā beidzās, tā pazūd. Tā nav filma, tas nav seriāls, tā nav fotografija, ko tur paņemt sev paturēt, un šī grāmata brīnišķīgi parāda to, ka šīs izrādes ir bijušas, jo mēs varbūt neatceramies visu, ko mēs esam darījuši. Tās tik ātri pazūd no mūsu darba aprites. Un šis ir veids, kā saglabāt tos kultūras mirkļus atmiņās vismaz. Ļoti jauki, tiešām. Man gan jāpiebilst, ka es tajā grāmatā nemaz neesmu, jo tad, kad Mārtiņš sāk strādāt teātri, es vēl nebiju piedzimis. Bet es sevi mierinu ar domu, ka ar mani sāksies nākamā grāmata. Ļoti labi, Kārli. Maisiņš ar tevi. Labs kolēģis, padomājis. Es teicu, gandrīz visu aktieru parakst, gandrīz visu. Tas gan, tā tu teici. Runājot par labdarības maratonu tēmu, man radās mūsu sarunas laikā jautājums jums tāds par to, vai jums kādreiz ir nācies dzīvē attēlot kādā izrādē cilvēku ar funkcionāliem traucējumiem? Kādu, kuram ir redzes problēmas? Aktieru meistarībā vispār ir tā viena sliktā robeža, kad bieži vien sanāk ielēkt tajā, ka tu it kā spēlē tiešām veselu, un tad tā sliktais piemērs ir, ka tu aizēji kaut kur, kur tam nevajadzētu notikt, bet manā pieredzē man nav bijis šādi te izaicinājumi. Mārtiņ, kā ir ar tevi? Manā nav, bet mums izrādē, manuprāt, vēl repertuārā ir izrāde ar nosaukumu Mana māsa, kas ir par šo tēmu, un es ceru, ka tā, kad beigsies šī pandēmija, būs atkal pieejama skatītājiem, cilvēku, kurais nākt un paskatīties. Es zinu, ka man bija piedāvājums, tad, kad Roga taisīja Valmierā Hamletu, tad es gribēju Lērtu taisīt
kā kurlmēmo. Nu, tiešām es mācījos visu kaut ko, bet nu, viņai nelikās tik, ka varbūt tas iet kopējā konceptā, bet man kaut kā šita tā cīņa kaut kā, ka būtu vērts kaut kādu tādu soli izdarīt. Lūk, tas arī vēl viens veids, kā paskatīties uz šo problēmu, runājot par šķēršļiem jūsu karjerās. Jūs esat saskārušies ar šķēršļiem, jo daudziem cilvēkiem, kuriem ir funkcionāli traucējumi, viņiem ir pilnīgi diena ar šķēršļiem. Un cilvēkiem, kas darbojas dažādās vidēs, mēs prasām šo jautājumu patiesībā ganu bieži, un jūs nebūsiet izņēmums. Kā ir ar jums? Nu jā, ir tā banālā frāze, ka šķērslis ir aktiera draugs. Jā, tas mums palīdz izdzīvot, būt organiskiem un tā teikt, iet tālāk savā darbībā. Tā tiešām sākā aktiera ar vidu? Jā, nu tā jau ir tāda bezmazvai formulas tēze, kad vienmēr šķērsli jāizmanto sev par labu. Jā, tas ir stāsts, nevis, nu, tu zini, ar ko beigsies, nu, Romeo un Džulieta, bet tevi interesē, kā mēs aiziesim līdz šim galrezultātam, kāds būs tas ceļš, un jo vairāk šķēršļi ir pa ceļam, jo interesantāk ir uz to skatīties. Jā, pilnīgi cita pasaule. Jūs uztverat šķērsli kā pilnīgi kaut ko citu, bet... Bet nu, tas nav mums vienmēr viegli, un man liekas, ka aktiera dzīve arī katru dienu ir, zinām, pārvarēšana katru reizi. Bet tas ir varbūt vairāk saistīts ar psiholoģisko pusi. Katru reizi pārkāpt sev pāri kaut kādā veidā, lai tiktu priekšu savam ego, savām, nezinu, bailēm, savām šaubām, savām manijām, lai sasniegtu rezultātu. 180 eiro joprojām. Es cerēju, ka mūsu sarunas laikā vēl pakāpsies uz augšu. Latvijas televīzijas 7. kanāla skatītāji un Latvijas radio 5. kanāla klausītāji, viņi ir baigie viltnieki patiesībā. Viņi zina, tur 10 stundas vēl es pagaidīšu. Es paskatīšos, kas tur būs. Jā. Varbūt tad es varu piesolīt vēl papildus tam personiskas randiņš ar Mārtiņu Upenieku. Vēl varbūt varētu tādu pievienot. Kārli, es domāju, ka mēs Tomēr es uzskatu, ka Mārtiņš Upenieks ir tiešām skaistākais latviešu aktieris. Beidzot, kādam tas ir jāpasaka, tāpēc... Vienīgais grāmatas dailēs 100 eksemplārs ar teātra aktieru un mākslinieku autogrāfiem, plus randiņš ar Mārtiņu Upenieku un maistiņš ar Kārļa Avotu bildi un zane arī virsū. Super! Mārtiņ, tu piekrīti, ka tev mēs izsolām bišķi Mārtiņ. Uz tikšanos? Ja tas palīdz mūsu kopējiem mērķim, lieliski. Labs cilvēks arī, zin. Tad jā, es padošu ziņu visiem iesaistītajiem, lai mēs veicam nelielas izmaiņas šīs izsoles nosaukumā. Kas ir pavisam labi, nu zini, tādas ekspromptum idejas, tās ir jāizmanto, Kārli, cepums tev. Lai burvīgi atlikusī sestdien, vai sestdienas sākums, es te bišķīt putrojos, pats nesam pamodos. Pats nesim pamodos, un mana diena ir tikko tikai sākusies. Kāds jums ir plāns, ko jūs darīsiet? Mēs iesim uz mēģinājumu. Ko mēģināsiet? Mums ir jauna izrāde, top repertuārā nosaukums ir Pavasaris, kur pirmizrāde piedzīvos visi 12. janvārī. Igauņu klasika, pareizi? Jā, ar igauņu režisoru arī zin. Un latviešu aktieriem. Wow! 12. janvārs. Pierakstījām, jā? Pierakstījām. Paldies, Dailai. Paldies, Mārtiņ. Paldies, Kārli. Paldies, Magnus, tev. Paldies, lai tev brīnišķīga diena. Paldies. Būs. Daudz spēka. Būs. Padzēšu tos smūtības un viss notiks. Sveicieni aktieriem, kolēģiem. Un nāciet vēl. Nāciet pie mums ciemos kādā vakarā. Pamāsim viens otram caur to stīklu. To atstāsi, jā, producentu pusē. Uf, lai skaisti. Vīri, taisām foto un laižam tālāk. Čau.